Re! Viss ēters ir te! Valsts kontrole nesen revīzijā vērtēja, vai bērnam ar uzvedības problēmām vai to iestāšanās risku un viņa ģimenei ir iespēja saņemt nepieciešamo atbalstu. Par revīzijā secināto šorīt saruna ar Valsts kontroles padomes locekli Maiju Āboliņu. Labrīt. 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 Saruna sākumā jautājums, kādi ir vispār pieejamie dati par to, cik Latvijā ir daudz bērnu ar uzvedības problēmām vai bērnu, kam pastāv uzvedības problēma iestāšanās riski? Jā, Valsts kontrole ir apkopojusi datus, kas ir pieejami valsts un pašvaldību sistēmās, un secinājusi, ka 20. Gadā, kad Latvijā bija ap 360 tūkstošiem bērnu kopumā, bērni, kuri jau bija izdarījuši likumpārkāpumus administratīvus vai noziedzīgus nodarījumus, bija ap 10 tūkstošiem. Savukārt bērni, kuriem pastāv risks aiziet pa likumpārkāpēju ceļu nākotnē, bija 36 tūkstoši. Bet jāteic gan, ka šajās datu bāzēs netiek reģistrēti visi bērni, kas, piemēram, cieš no mobinga skolā vai no kādas depresijas un tam līdzīgām veselības problēmām. Līdz ar to šie 46 tūkstoši ir absolūtais minimums, kas valstī šobrīd ir. Tas nozīmē, ka patiesībā tādas kvalitatīva uzskaita un uzskatām uzskaita īsti netiek veikta. Jā, nav tāda diagnoze bērns ar uzvedības problēmām un nav viena datu bāze, kur būtu reģistrēti visi bērni, kas neprot uzvesties. Tas sastāv no ļoti sadrumstalotas pieejamās informācijas dažādās datu bāzēs, kur ir dažādas pazīmes, dažādi kritēriji, kurus apkopojot var iegūt šo kopējo skaitu. Pastāstiet nedaudz plašāk, kāds jautājums spektrs tad tika vērtēts šajā revīzijā un ko tad var secināt, kāda tad ir tās iespējas saņemt gan bērniem, gan šiem, kam ir tieši uzvedības problēmas vai pastāv risks un arī viņam vecākiem ģimenēm iespēja saņemt šo atbalstu. Speciālisti dažādās nozarēs pēdējos gados aizvien biežāk runā par to, ka ar bērniem ir jāstrādā agrīni, jo kamēr bērns ir mazs un problēma ir maza, tikmēr ar to var ļoti viegli tikt galā. Tādēļ Valsts kontrole skatījās uz to, kā tad notiek praksē šis darbs agrīni, un mūsu valstī par to primāri ir atbildīgas pašvaldības, kas atrodas iedzīvotājiem vistuvāk. Tāds likuma pārkāpēja profilaks darbs saskaņā ar bērnu aizsardzības likumu ir jāveic pašvaldībām izstrādājot sociālās uzvedības korekcijas programmas. Tas nozīmē, kad tiek identificēts bērna vajadzības un tiek pie viņiem noteikti konkrēti atbalsta pakalpojumi. Šis darbs ir ļoti formāls. Ja tajās programmās pakalpojumu trūkums vispār valstī ir ļoti kritisks, un uz tā fona šajās programmās ir ierakstīts ļoti vispārīgs regulējums. Piemēram, ka bērnam ir turpmāk saturīgi jāpavada brīvais laiks. Ja tas ir mazs bērns un viņam ir šādas problēmas, viņam noteikti nav skaidrs, kas ar to ir domāts un kur viņš šādu atbalstu varētu saņemt. Nākamais etaps, kad jau problēmas jau ir nopietnākas, ir bērnu administratīvie pārkāpumi. Un bērnu administratīvie pārkāpumi, sodīšana kā tāda, šobrīd jau valstī ir otrā prioritāte. Jāsāk ir ar audzinošu raksturu piespiedu līdzekļu piemērošanu, jo bērns atšķirs no pieauguša cilvēka. Tādēļ mēs skatījāmies, kā notiek šis darbs ar audzinošu raksturu piespiedu līdzekļu piemērošanu vai ar administratīvo sodīšanu. Un atkal šeit ir pašvaldības un citas atbildīgās institūcijas. Secinājām, ka prioritāte audzinošu raksturu piespiedu līdzekļiem aizvien nav. Bērnus mēs aizvien turpinām administratīvi sodīt, piemērot viņiem naudas sodus, neanalizējot to, vai viņiem ir iespējas par to samaksāt, un, protams, nestrādājot ar cēloņiem. Runājot par naudas sodiem, problēma, piemēram, tika konstatēta aizvien, kas jau ir bijusi arī iepriekšējās revīzijās, ka mēs ļoti viegli piemērojam naudas sodus arī ārpus ģimenes aprūpes bērniem. Un jo tuvāk 18 gadu vecumam, jo biežāk, kas nozīmē to, ka tajā brīdī, kad bērns kļūst pilngadīgs, viņam tiek atņemti pat tie minimālie līdzekļi, kas tiek no valsts puses piešķirti patstāvīgas dzīves uzsākšanai. Aizvien skatījāmies, kā tad pašvaldības vispār apzina tos bērnus, kas ir ar risku vai ar uzvedības problēmām. Datu pašvaldībām nav. Revidentu un pašvaldību rīcībā esošie dati atšķīrās 2-3 reizes attiecībā uz bērnu skaitu.
Jā, no aina, ko jūs iezīmējat, ir visnotaļ drūma. Jūs jau vairāk kārt minējāt, ka tā primārā atbildība ir pašvaldībām, skaidrs, tās ir vistuvāk bērniem. Tad runa noteikti ir par sociālo dienestu, kam ir liela atbildība šo bērnu uzvedības arī uzraudzīšanā, preventīvos pasākumos. Bet nu, zinām, ka par sociālajiem dienestiem bēdīga tā situācija. Pirmkārt, nepietiekams cilvēku skaits, kas tur strādā, tas ir daudzkārt runāts. Otrakārt, atalgojums ir salīdzinoši zems, tā nav vieta, uz kurien cilvēki raujās strādāt. Vai jūs redzat, vai šī revīzija arī iezīmē, kāda tad ir situācija tieši ar to darbinieku nodrošinājumu, kam tas būtu jādara? Sākšu ar to, ka sociālais dienests galīgi nav vienīgā institūcija, kurai ir jāstrādā ar bērniem un ar ģimenēm. Par bērni šo te problēmu, uzvedības problēmu risināšanu, viņā ir iesaistīts ļoti daudzas institūcijas. Pats pirmais posms būs ģimenes ārsti. Tālāk, kad bērns sāk iet skolā, izglītības iestāde, pirms skola un skola, un ir noteiktas lietas, ar ko ir jātiek galā šiem speciālistiem, un tikai tad, kad tās problēmas ir samilzušas, tad tur sāk parādīties sava vieta un loma gan izglītības pārvaldei, gan sociālam dienestam, gan bāriņtiesai. Un dažādiem pakalpojumu sniedzējiem Latvijā sekmīgi darbojas nevalstiskais sektors, kas tiešām nodrošina šo darbu ar bērniem, jo ne viss ir jāizdara ar sociālā dienesta darbinieku rokām. Bet speciālistu trūkums ir, jā, izglītības iestādēs arī trūkst speciālistu. Mums, ja mēs runājam par bērniem ar atkarībām, kur ir nepieciešama veselības aprūpe, speciālistu sākotnējā iesaista, tad narkologu kaut vai, piemēram, valstī trūkst un pieejamība nav vienlīdzīgi visās Latvijas vietās, ir garas rindas. Tā kā visas šīs lietas tiek risinātas ļoti starpinstitucionāli, speciālistu trūkst visās institūcijās. Minējāt daudz dažādas problēmas, kā jau kolēģi minēja, tiešām tāda drūma. Ainā, no atbildīgā par šo ir labklājības ministrija. Kas ir tas, ko šobrīd valsts kontrole kā ieteikumus sniedz pēc šīs revīzijas? Kas ir tas laika rāms arī, kad šī ieteikuma būtu jāņem vērā? Ieteikumi ir sniegti un īstenošanas termiņš ir 26. Gads, kad mēs sagaidām, kad kaut kādām pārmaiņām ir jānotiek. Sākotnēji, teiksim, būtu jāatsakās no bērnu administratīvās sodīšanas kā tādas. Tādas iniciatīvas valstī jau ir bijušas iepriekš, tā ka mēs tikai turpinām tās idejas, par ko tā kā speciālisti jau ir runājuši, ka to būtu laiks ieviest Latvijā jau tagad. Bet atsakoties no administratīvas sodīšanas, ir jādomā, ko likt lietā, jo problēma jau pastāv kā tāda. Un tas ir jautājums par pakalpojumiem. Ir noteikti jādomā par pakalpojumiem agrīni, kad ir vēl tikai riska stadija, un tur mēs redzam, ka ir vismaz 5 minimāli, tāds 5 minimālais pakalpojums grozs no 5 pamat pakalpojumiem, kuram ir jābūt visās pašvaldībās pieejamam. Nē, nav. Kā tie būtu, tie 5 pakalpojumi? Tie pakalpojumi ir pirmkārt izglītojošas nodarbības vecākiem vecāku prasmju attīstīšanai. Tā ir atkarību profilaks un ārstēšana vecākiem. Tas ir ģimenes asistenta pakalpojums, kas palīdz ģimenei atjaunot funkcionēt spēju un sakārtot savu ikdienas dzīvi. Krīzes un ģimenes atbalsta centri, tā ka tie būtu tie mentori bērniem, jo uzticības persona bērniem, kam ir kaut kādas problēmas, ir ļoti svarīgas. Ja viņam nav šī piesaistes persona ģimenē, tad lai ir kāds, kas viņam sniegtu atbalstu. Tā kā tie ir tie pakalpojumi, kas ir būtu jāieliek tajā minimālajā grozā, bet tas, protams, neatrisinās visas problēmas. Tad ir jādomā par pakalpojumu pieejamību jau bērniem ar uzvedības problēmām. Un šajā te stadijā ir ambulatorie pakalpojumi. Viņi ir pieejami 7 vietās Latvijā bērniem ar, teiksim, ar atkarību mazināšanas tādu virzību vai tādi kompleksu uzvedības problēmu risināšanas pakalpojumi, kur darbojas kopīgi daudzi speciālisti, ir pieejami tikai Rīgā. Tā kā daudz laika aizņem ieviest katru jaunu pakalpojumu, ko, protams, vienmēr var darīt, jo situācija mainās un pakalpojumu piedāvājums arī ne tikai Latvijā,
bet pasaulē, bet ir svarīgi multiplicēt tos pakalpojumus, kas sekmīgi jau darbojas kaut kur Latvijā, bet ir ļoti pieejami ļoti šauram bērnu lokam. Tā kā paņemt un aizgūt to labo praksi. Bet tam, protams, ir kaut kāda sistēmā iekšējās rezerves, ko var iegūt finanšu ziņā gan pašvaldības, gan valsts, bet ir jārēķinās, ka tas nebūs vietā, nebūs vienkārša reforma un ka tas prasīs arī finanšu resursus. Jā, nu skaidrs, ka neviens bērns nepiedzimts slikts, bet vide ir tā, kas viņu veido, un mēs pieaugušie esam atbildīgi par to, kāda bērna aug. 2026. Gads ir tas termiņš, kad šie 11, es saprotu, valsts kontrolas revīzijas ieteikumi tad atbildīgajiem ministriem un institūcijām būtu jārealizē. Sakosim līdz šim, protams, un paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies. Valsts kontrolas padomes locekli Māja Aboliņa šorīt pie mums.